Pirms 5 gadiem raidījums de facto stāstīja par to, kā Rīgas centrālās stacijas izbūve no skaļa nosauktajiem 200 miljoniem eiro 2017. Gadā jau bija izaugusi līdz 430 miljoniem 19. Gadā. Labi tas nav, un mēs esam izdarījuši no tā secinājumus, lai nākamajos projektos šādas kļūdas nepieļautu. Proti, kādi ir tie secinājumi? Gan tehniskās specifikācijas izstrādāšanā, gan arī procesu vadībā. Arī pēc tam dažādu izmaiņu dēļ stacijas izmaksas auga un sasniedz aptuveni 560 miljonus. Šajā vasarā valdībā skatītajā ziņojumā, kā izmaksu kopsumma ierēķinot inflāciju, parādās jau 888 miljoni eiro. Tostarp 136 miljoni tiltam pāri Daugavai, bet 215 miljoni pašai stacijas ēkai. Arī Rail Baltica lidostas stācijas būvniecības izmaksas no sākotnēji nosolītajiem 237 miljoniem izaugušas līdz 399 miljoniem. Projektētāji, jo, protams, sapņot ir labi, bet tiem sapņiem ir jāatbilst arī valsts finansiālām iespējām. Tāpēc es domāju, šis ir izaicinošs brīdis, kurā mēs konstatējam, ka mēs esam paļāvuši iespējams iepriekšējo periodā ir tie sapņi palaidušies pašplūsmā, varbūt, un tā pašplūsma šobrīd mums ir jāaptur. Tikai viens pat salīdzinoši neliels izmaiņu piemērs. RB Rail valde 2019. Gadā uzdeva papildināt projektu ar apvienotu pakalpojumu lidostas un Rail Baltica pasažieriem. Ideja tāda – pasažieris dzelzceļa stacijā var nodot bagāžu, ko tālāk nosūta uz lidojuma gala mērķi. Šiem mērķiem lidostas stacijā jāizbūvē ap 100 metru garš tunelis, kas izmaksā ap 3 miljoniem eiro, bet centrālajā stacijā par vēl aptuveni miljonu izprojektēta ap 300 kvadrātmetru liela telpa un sava daļa vēl būs jābūvē arī pašai lidostai Rīga. Pētījumā secināts, ka pieticīgā nākotnes scenārijā šo iespēju izmantot 5% pasažieru, bet optimālā ap 15%. Mums ir jānodrošina, lai šī infrastruktūra nestu mums pēc iespējas labāk atdevi. Tāpēc, teiksim, šāda veida integrēti pasažieru, tā skaitā bagāžas risinājumi, ņemot vērā, ka mums tiks savienots ne tikai Rīgas lidostas, bet arī pārējās Baltijas reģiona lidostas. Nu, tas ir tas normālais pakalpojuma līmenis, ko ir iespējams šobrīd ieviest, lai nākotnē visi mūsu pasažieri no tā gūtu labumu. Šīs telpas varētu izmantot tikai pilnībā pabeidzot centrālās stacijas ēku, tostarp ziemeļu daļu, ko vēl nav sākts būvēt un nav zināms arī, kad tas notiks, tāpat kā tas, kad pabeigs starptautiskās stacijas Igaunijā un Lietuvā, kur plānota līdzīga funkcija. Satiksmes ministrija norāda, ka tagad tiek analizēts, citēju, izbūvētās infrastruktūras alternatīvais pielietojums gadījumā, ja jaunās prognozes neapstiprinās šī pakalpojuma pieprasījumu. Šobrīd visām iesaistītajām pusēm ir dots uzdevums tiešām pārskatīt, kur ir iespējams optimizēt kādus tehniskos risinājumus, kas mums ļautu ietaupīt projekta izmaksas. Tas attiecās uz visiem jau šobrīd spēkā esošiem līgumiem, gan arī uz tiem, kur vēl notiek tikai projektēšanas darbi. Ja runā par Rīgas starptautiskās lidostas pasažieru termināli, tikmēr Rīgā šobrīd domā, kā varētu izmantot velo uzbrauktuvi, ko pilsēta steidzās izbūvēt, paļaujoties uz solījumiem par tiltu no Rail Baltica puses. Vismaz tuvāko 6 gadu scenārijā jauna tilta tomēr nav. Rail Baltica projektā plānoto tilta balstu izbūve vēl nebija uzsākta, kad jau bija zināms, ka visticamāk šis 20 miljonu ieguldījums būs veltīgs un vismaz tuvākajos gados nekāda tilta pār Daugavu nebūs, taču darbus neviens neapturēja. Atbildīgie tagad skaidro, ka nauda prasīta pirms 2 gadiem un iedota pērni tieši tilta balstiem. Izlietošanas mērķi neesot varējuši mainīt, bet nebūvējot balstus, naudu zaudētu. Jā, tilti jautājums tiešām ir ļoti nērts. Šī situācija, kad mums stāv vienkārši balsti un mēs nezinām, kā mēs iesim uz priekšu, ir patiešām ļoti aktuāls.
Tilta balstus nāksies iekonservēt un no vieniem uz citiem pagaidu risinājumiem pāriet arī centrālajā stacijā, kur ar fondu līdzekļiem iespējams pabeigt tikai jau uzsākto dienvidu daļu. Aizvadītajā pirmdienā plašāku sabiedrību bija iecerēts iepazīstināt arī ar pārējās Rail Baltica trases pirmā posma attīstības scenāriju. Taču 7:00 no rīta izziņoto pasākumu atcēla uz nenoteiktu laiku atsaucoties uz izmaiņām, kas nepieciešamas pēc Baltijas valstu transporta ministru tikšanās. Igaunijas prioritāte šobrīd esot Tallinas Pērnavas savienojums, bet tālākais posms līdz Latvijai kavējoties sarežģīto vides prasību dēļ. Līdz ar to pie mums atkal apsver iespēju plānus mainīt. Visticamāk tā sākotnējā eksploatācijas uzsākšana, viņa arī iespējams būs fāzēs. Attiecīgi varētu būt noteikti nogriežņi, piemēram, Tallina Pērnava. Mūsu gadījumā es ceru, ka tā būs, piemēram, lidosta Kauņa, kur attiecīgi būs iespējams uzsākt vilcienu eksploatāciju vēl pirms visa šī līnija būs nepārtraukti savienota. Tas savukārt nozīmē, ka aktuāls kļūst arī jautājums, kas notiek ar otra Rail Baltica ietvaros plānotā Daugavas tilta pie Salaspils balstiem, kuru izbūvē jau piešķirta nauda no Eiropas militārās mobilitātes fonda. Šodien mēs gaidām no satiksmes ministrijas autorizāciju, lai šos darbus tur uzsāktu, jo tātad šī te tilta projektēšana arī bija pakārtot tādam scenārijam, kurā mēs šo tiltu būvējam jau šajā te pirmajā kārtā. Attiecīgi zemi tur tiek sākt atcenāt, ar īpašniekiem tiek nosnēti īras līgumi par labiem nosacījumiem, kuros attiecīgi šī Daugavas tilta tehnoloģiskā izbūve arī diezgan sarežģīta. Viss, kas ir izbūvēts vai projektēts Rail Baltica ietvaros Rīgā, paredzēts tikai pasažieru un vieglo kravu pārvadāšanai. Savukārt smagās kravas, piemēram, militāro tehniku, pa šiem sliežu ceļiem vest nevarēs. Tiem bija projektēta trasa gar Salaspili. Mēs neesam vēl gatavi, bet esam ceļā uz to. Mēs esam Rail Baltica.